Re, viss ēters ir te! Atbrīvošanās no padomju pieminekļiem visā Latvijā turpinās. Šodien kārta pazust no pilsētas ainavas pienāca diviem šūnakmenī atveidotiem partizānu tēliem balvos. Un sākot demontāžu piemineklis sadalījās un sadrupa. Tādēļ tas nedevās uz vietu Pierīgā, kur okupācijas muzejs apņēmies uzglabāt šādu pieminekļu mākslinieciski vērtīgos fragmentus. Plašāk no balviem vēsta Dinija Jemeļjanova. Ap padomju režīmu slavinošo pieminekli balvu parkā jau pagājušo piektdienu aplikts nožogojums un noklātas dēļu laipas, pa kurām pārvietoties smagai tehnikai. Pati demontāža gan sākās tikai šorīt no rīta. Ne visu 3,5 metru augsto pieminekli būvniekiem bija jāiznīcina pilnībā. Augšējo pieminekļa daļu bija plānots nodot okupācijas muzejam, taču to cenšoties noņemt, tā sadrupa, un acīm redzami, tas vairs nebūs iespējams. Tālāk mēs gaidām informāciju no okupācijas muzeja, vai viņi šādā veidā to pieminekli pieņems, vai tas ir pa daļām un utilizējams tālāk būgružos vai kaut kā citā veidā. Aptuveni 37 tūkstoši tas prieks maksāja, ja tā to var teikt. Vēl šonedēļ balvu novadā iznīcināta piemiņas vieta partizāniem netālu no Tilšas ciemata Grīvas mežā, bet nenojaukts vēl policijas piemineklis Baltinavā. To pašvaldība solās paveikt bez būvnieka palīdzības. Tikmēr vietējie uz notiekošo balvos noskatījās gan notiekošajiem piedēvējot vēsturisku nozīmi, gan to vienkārši ignorējot. Ko es domāju? Neko paši. Lai jauc. Galvenais, lai man netrauc. A ko tu runat? Ar ņemamies ar mirušajiem, bet bērniem nav ko ēst. Vecākiem nepalīdzam, bet šim nauda ir. Senu aizdzējām. Neredzēju, kad cēla laku dzīvoju. Man pēc kara 8 gadī bija. Un vecmammas saka, mums nebūs, bet pienāks laiks, ka būs jau pavēcam viss. Un sagaidīju 90 gadi man. Šeit bija tirgus laukums līdz 40. Gadam. Un šī vieta bija mazmaiņa uz vidus, kur šitas laukums. Jā. Mūsdienās šī pieminekļa vietā vietējie vēlētos redzēt rotaļu laukumu, jo tas, kas uzbūvēts pretējā parka pusē, bieži esot slēgts. Dīnija Jemeļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.